Labrīt, šajā piekdienas rītā sveicu jūs, un mēs turpinām mūsu pārdomas par 1. Korintiešu 10. nodaļu. Šodien no 6. panta tas ir noticis mums par zīmi. Pāvils šeit runā par to, kas notika ar Izraels tautu tuksnesī. Tas ir noticis mums par zīmi, lai mēs netīkotu pēc ļauna, kā tīkoja viņi. Nekļūstiet arī par elku pielūdzējiem, kā daži no viņiem, kā ir rakstīts, tauta apsēdās ēst un dzert un cēlās liksmoties. Neļausimies izvērtībai, kā daži no viņiem ļāvušies, un vienā dienā gāja bojā 23 tūkstoši. Nedz izaicināsim Kristu, kā daži no viņiem izaicinājuši, un gāja pazušanā no čūskam. Nedz kurniet, kā daži no viņiem kurnējuši, un gāja pazušanā no maitātāja. Te mēs redzam, kas bija Izraels tautas problēma un kāpēc Dievs izīcināja to veselu paudzi, kas iznāca no Ēģiptes, jo viņi tīkoja pēc ļauna. Viņa prāts nebija novērsts sekot Dievam. Viņi bija elku pielūdzēji, viņi nāca ārā no kultūras, kur cilvēki pielūdz daudz un dažādas dievības, viņi pielūdz elkus. Viņi apsēdās ēst dzert un cēlās liksmoties. Tas bija tas gadījums, kad Ārons bija izveidojis zelta tēlus, teļus, un viņi bija sākuši tos pielūgt un teikt, šie tie dievi, kas mūs izved ārā no Ēģiptes, šo zelta teļu, un daudz no viņiem nomira tanī dienā. Neļausimies izvietībai, kā daži no viņiem ļāvušies. Vienā dienā gāja bojā 23 tūkstoši, Dieva sots bija bārks un smags. Nez izaicināsim Kristu, kā daži no viņiem izaicinājuši, un gāja pazušanā no čūskam. Atcerieties, bija reize, kad Dievs atsūtīja indīgas čūskas, kas dzēla tautu, un tikai bija, ka Mozes bija uztaisījis varas čūski, ka Dievs lika viņam to darīt, ka Dievs teica, ja kāds taps iekos un paskatīsies uz šo čūsku, viņš tiks dziedināts. Un vēlāk Jēzus atsaucās uz to un teica, kā Mozes pacēla čūsku tuksnesī, tā pat jāto paaugstinātam cilvēku dēlam, lai viens, kas tic uz viņu, dzīvotu. Nedz kurniet, kā daži no viņiem kurnējuši, un gāja pazušanā no maitātāja. Tautas kurnēšana bija tā, kas Dievu visvairāk sakaitināja. Viņi nebija pateicīgi, par to, ka Dievs viņus izglābs no faraona, viņi mūžīgi sūdzējās, vaimanāja, kurnēja pret Dievu, kurnēja pret Mozu. Teica, kāpēc tu mūs esi izvedis šeit ārā, lai mēs mirtu tuksnesī? Viņi bija nepateicīgi. Ja viena lieta, kas sadusmo Dievu, ir, ka mēs kurnējām un nesam pateicīgi par to, ko viņš mums ir devis, tā kā ņemsim to kā brīdinājumu. Dārgais un mīļais Debes Tēvs, mēs tevi godinam, slavējam, tev pateicam par visu. Paldies, ka tu mūs tik ļoti mīli. Paldies, ka tu mūs esi aicinājis, es svētu aicinājumu sekot tev. Mēs gribam vienmēr tev sekot, kungs, mēs esam tavi bērni, mēs vēlamies, kungs, tevi pagodināt. Piedod mums par tam reizēm, ka mums uznāk kurnēšanas gars. Palīdz mums to nedarīt, bet visās lietās būt pateicīgiem, zinādam, ka tu gādā par mums, ka tavi ceļi vienmēr ir labi un pareizi. Kungs, palīdz mums, pasārg mūs no elku kalpošanas, palīdz mums vienmēr atzīt, ka tu viens vienīgais esi kungs, un tu viens vienīgais esi, kam pienākās visu godu slavu un pateicību. Izlūdzamies tev svētību par šo dienu, ko tu esi dāvājis. Mēs aizlūdzam, kungs, par mūsu mīļajiem tuvu un tālu, lai tu pasargātu no visu ļauna. Mēs lūdzam, kungs, palīdz mums, lai mēs pagodinām tevi vārdos un darbos. Aizlūdzam par mūsu valdību, par tiem, kas ir atbildīgos amatos, ir grūti un sarežģīti laika, komplicēti laika. Kungs, palīdz viņiem pareizi rīkoties un zināt atšķirt starp patiesību un meliem. Mēs aizlūdzam par kādu dvēseli, kas tevi vēl nepazīst. Mēs lūdzam, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras tev. Mēs aizlūdzam par Ukrainu, mēs aizlūdzam par tiem, kam ir ciešanas, grūtības, bēdas, sāpes. Kungs, apžēlojies. Mēs lūdzam izjauc visu ienaidnieku nodomus, neļauj, lai viņam izdodas. Debes Tēvs, ir tik daudz, ko lai aizlūgt, bet galvenais, ko mēs lūdzam, ir palīdz mums staigāt garā. Pildi mūs no jauna šodien ar savu svēto garu. Pie rokas ņem un vadi, kungs mani pats. Līdz beigsies mūža gadi un gaišs uzskats. Ne soļa es bez tevis iet negribu, ja mani līdz pie sevis, kur iesi tu. Vēlreiz mēs tev pateicamies un izlūdzamies tev kopā mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība,
Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ja Dieva palīga, ceru, ka tas būs atkal rītdien.